no pava to vajag. Repēm spēlēties. Tur bija nācas manām. No Viļņas līdz Taškentei pirms raksta, kā viņš braukt uz Maskavu un kādas viņam emocijas par mauzolēju un sarkano laukumu. Tukšā nepaliksim arī šoreiz. Nu, tas ir vienreizēji. Ļoti draugi, atkal par Tūganiņu Matīstiņu. Kad pēdējais spants izskanēja, mēs visi klausījām Astaru. Bet sakarā to, ka mēs jau tikai uz ērķinu vien esam, te ir veselīgi salāti iekšā. 350 gramus sagriestu redīsu samais ar svaigiem gurķiem. 150 gramus. Cieti novārīt un sagriest olu. Sālu greju, pārkais ar dillēm. Nu, mums viss ir! 200 grami redīsu, smalki sagriežu, samais ar sāli, dillēm, viespienu. Nu, kas ir? 50 gada.